ka viņi man ir normāli. Es neuzskatu, ka man labi ir, un es neuzskatu, ka man slikti ir. Protams, es vēlējos, bija gaidījis varbūt kaut ko labāk, bet kā sanāca, tā sanāca, un nezinu, varbūt tomēr tā iepriekšējā trauma man varbūt ietekmē vairāk nekā es to biju gaidījis, bet nē, par sezonu es esmu puslīdz maz apmierināts, un kādi viņi ir, tādi viņi ir. Mēs ar treneru aprunājāmies, un viņš teica, ka ko tu vēlies, jo tajā brīdī man spēle it kā īsti negāja no rokas uz vienu mirkli, un viņš saka, varbūt tu vari pamēģināt no rezervis soli. Viņš saka, man nav problēmas nekādas, un ja tas palīdzēs mūsu komandai vinēt, un ja tas palīdzēs kaut kādā veidā arī, teiksim, man pašam tikt atpakaļ tajā līmenī, kurā es biju un formā, un kāpēc nē? Un līdz ar to es nekādu to baigo tādu neuztveru kā baigo problēmu, kad man noņēma no sākuma sastāvus pāris spēlēm, tas man īpaši neko nemainīja. Ko te komentētāji? Komentētāji komentēs, ka tā ir tā vislabākais. Kritiķi vienmēr būs, un to jau jārēķinās. Tāpēc es to nekad nelasu, un man tas īpaši... Nē, ir mazāk. Cits treneris arī ir, un ir mazāk. Laikam, savādāk spēles stils. Mums tad arī tas Deivids atnāca, kas ir viens arī no labākajiem spēlētājiem uzbrucēji. Arī viņiem vajag savus metienus, bet es mēram zinu savu uzdevumu komandā, kas man ir jādara, un punktu gūšana nav tas primārais. Uzdevumi, protams, man vienmēr, kas ir bijuši, ir atlogošās bumbas, bloķētie metieni, aizsardzība. Man ir primārais aizsardzība, palīdzēt komandas biedriem un atlogošās bumbas gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. Tā arī, kad es tik tajā līgā tā es savu vietu izcīnīju aizsardzību un bumbām, un tā arī es turos viņā, ne jau ar punktu gūšanu, jo šajā līgā ir pietiekami daudz cilvēku, kas var gūt punktus, bet, teiksim, tie, kas atsevišķi tos cilvēkus ir grūtāk, tos saucamos melnā darītājus, un līdz ar to es arī neuztraucos, ka man nav tā rezultīvākā sezona pēc punktiem. Man šogad vislielākā masa, kāda man bijusi ir, un man pilnībā pietiek, un man arī vairāk nevajag, un es arī negribu. Līdz ar to, ja arī man ātrums pazudīs un leciens pazudīs. Tās ir tās vietas, ko tev jāsabalansē. Tu vari būt liels, bet ko tas dod, ka tu nevari paskriet. Un mums tas spēles stils ir pilnīgi savādās, ka mums ir jāskrien turp šurp, un tu to masu nevar uzaudzēt, jo tev tāds tas viss spēles stils, ka tur treneriem nevajag lēnu un lielu, viņiem vajag tādu ātru diezgan to arī centra spēlētāju. Tas ir viens no pasaules labākajiem spēlētājiem. Viņš iemetīs arī tāds metiens, kur aizsargs izdarīs visu, ko viņš varēja izdarīt. Tāpēc arī šitā ir pasaules labākā līga, un tu nevari atstāt Novicku uz 4 punktiem vai 6. Tu vari viņu atstāt varbūt uz 17, 18, nevis uz 28. Tad jā, bet tu nevari, teiksim, vienu no labākajiem spēlētājiem tā nosaka, kad viņš iemet 6 punktus spēlē. Pirmkārt, tā nav mana izvēle, vai mainīja komandu vai nē, un otrkārt, ja maina, tad maina, un es jau tagad nevaru tā minēt, kur es gribētu, kur es negribētu, bet es nezinu, spēles stils, es tā neesmu īpaši skaties uz citām komandām, jo man pagaidām, kur es esmu, man apmierina, un es arī katru gadu jau iet spekulācijas, ka nāk tas tur, kad maiņas notiek, un tad vienmēr baumo vasarā. Man jau par tām baumām jau par katru spēlētāju baumo, un tas jau ir skaidrs, ko tu katram sīkumam, ko katrs, teiksim, komentētājs uzrakstīs vai iedomājies vai izfilozofējis, tas ir. Es pagaidām apmierināts tur, kur es esmu, un neko uz doto brīdi mainīt nevēlos. Ja komanda mainīs, ko tad tu jau vairs neko tad izdarīt. Es atkal savu izlasi. Kā ir, es nezinu. Es domāju, es aprunāšos pa priekšu ar treneru Bagātsku, un tad es arī turpināšu tālāk to teikt vai domāt arī presē. Es negribu tagad atkal izskan izsāst, un šitas ne tas. Es pa priekšu gribu satikties galveno treneru, izrunāties ar viņu, pastāstīt savu situāciju, lai viņš man izstāsta savu, un tad arī no tās dienas arī domāt, ko un kā. Bet tagad es par to netaisos runāt. Vēlēšanās ir, tur neiet tā kā runa par vēlēšanos. Es domāju, kuram Latvijas basketbolistam ir vēlēšanās spēlēt. Tas ir, es domāju, ka tur nekāda sakara nav ar, teiksim, nevēlēšanos vai nepatika spēlēt, vai negribu, vai
Nu, tā nav. Tur ir, teiksim, cits daudz lietas, bet, nu, to mēs neapspriedīsim. Privātajā dzīvē viss ir kārtībā, ģimenes pieaugums vasarā gaidāms, un tā kā es ļoti laimīgs un nevaru vien sagaidīt to brīdi, kad būs pieaugums. Tagad ir tā pati potīte, tāpēc tā nepatīkam, tāpēc, ka katru reizi izmežģīja nākamā reize vien ilgāk un ilgāk un dzīves. Nav jau tā, ka viņi tik ātri sadzīst.